Re, viss ēters ir te! Nu, lūk, bet tagad gan mēs dosimies mazliet ārā no studijas. To mums palīdzēs izdarīt mūsu kolēģi Madara Līcīte, jo viņai arī ir kādas svarīgas aktualitātes padomā. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šobrīd atrodos pie Rīgas dzemdību nama un šogad šeit pasaulē nākošo 5368 mazuļi. Bet par to, lai ienākšana lielajā pasaulē būtu drošāk, palīdz gādāt arī dzemdību nama atbalsta fonds. Un mums sarunai pievienojas fonda pārstāvis Ainars Ozolis. Labrīt. Labrīt! Un kāds ir fonda atbalsts, ko jūs sniedzat ģimenēm? Nu, fonds, dzemdību nama fonds ir dibināts pirms 2 gadiem. Un mūsu misija ir sniegt katram bērņam iespējamu labāko dzīves sākumu. Un fonda atbalsta diet divos virzienos. Pirmais ir uzreiz, ko mēs varam dot kādu atbalstu ģimenēm. Nu, piemēram, mums lielākais un mūsuprāt veiksmīgākais projekts ir zīdīšanas konsultācijas. Un arī dzen atbalsta ģimenēm caur to, ka mēs atbalstam dzemdību namu pašu. Un tas lielākais atbalsts, kas palīdz pašiem mazākajiem iejusties pasaulē, ir aprīkojums intensīvās terapijas nodaļai. Jo tur dakters Juris Šlejers, viņš dara tik daudz, lai tie bērniņi, kas pirms laika nākoši pasaulē, lai viņi labi justos un lai viņi izveidotos par tiešām pilnvērtīgiem labiem cilvēkiem. Jūs tagad šajā Ziemassvētku laikā sākat akciju ziedot mazajiem liela lieta. Kāda būs šī akcija? Ziedot mazajiem tiešām ir liela lieta un interesants tas koncepts, kas mums ir izdomāts, ka tas ir balstīts tādu paaudžu solidaritāti. Nu, mēs zinām, ka, piemēram, tie, kas strādā, viņi maksā nodokļus, un tad pensijā esošie cilvēki no tās naudas saņem pensiju. Mums tas koncepts ir tā kā uz atpakaļ, uz jauno paaudzi, ka tie, kas strādā, tie var ziedot mazajiem, un tad mazie var nākt pasaulē drošāk. Nu, un tā ideja ir, ka pirmām kārtām, lai finansētu tos projektus, kas mums jau ir, un arī mums ir jauni projekti, vairāk domāti tieši zīdīšanas konsultācijā visā Latvijā var arī atbalsts vairāku bērnu ģimenēm. Un tas koncepts ir tāds, ka pērkot Narvesenā kafiju, te ir mums māksliniece Lotte Vilma uztaisījusi speciāls tāds smuks krūzītis, tad 3 centi no katras kafijas nopirktās šajā smukā krūzītē nonāk dzemdību nama fonda projektiem. Un arī var ziedot ļoti ērti, mums ir sadarbība ar Mobili. Mobili ir tāds ļoti ērts ziedošanas rīks, kur katrs lietotājs var noziedot viegli. Nu, un, protams, fonda mājaslapā. Kāds ir ģimeņa lielākās vajadzības arī šajā krīzes situācijā laikā? Tās lielākās vajadzības ir galvenais, lai tajā brīdī, kad māmiņa nonāk dzemdību namā, lai viņi justos droši un ērti. Un tad tās drošības un ērtības vajadzības, nu, katram jau viņas ir nedaudz individuālas. Kā jau es minēju, zīdīšanas konsultācija jaunā māmiņa. Lai bērniņiem puncis pilns. Lai bērniņiem puncis pilns, un tas puncis pilns ir, lai viņam mieru pilnas maltītes, kā mēs sakam, lai māmiņa arī jūtās labi. Es zinu, ka jūs arī palīdzējāt vecākiem ar autosēdeklīšiem, kuriem nebija. Jā, tas arī tā arī lieta. Tas mūsu pašs pirmais fonda projekts. Viņš mums turpinās. Mēs arī pašlaik iegādājamies jaunus autokrēsliņus. Sevišķi mēs gājam tā kā uz dvīnīšu un trīnīšu vecākiem, jo ja ģimenei piedzimst dvīnīši, jo tas arī dzen ir laimes mirklis, bet ir liels finansiālais sloks. Mēs mēģinām, jā, bet arī liels finansiālais sloks. Fonds mēģina, cik nu var atvieglot to finansiālo spriedzi. Ko jūs varat novēlēt visiem jaunajiem vecākiem? Nu, mēs gribētu novēlēt tā, ka gatavojieties nākt uz dzemdību namu droši, ar pārliecību, un jūtieties tur tā, lai jums gribētos dzemdību namā ierasties atkal, un dzemdību namu fonds darīs visu, lai jums tā sajūta būtu.